topošais policists Kristers Aparjots un Kamaniņu braucējs. Labrīt. Es runāju par trasē, ja, Kamaniņu sportā. Šatā sanāk arī... To tu nesaki, ieskaidri. To nedrīkst tajā laikā. Bet jā, satikšanās ar Ukakungu, jūs, es saprotu, bijāt pazīstami jau pirms tam, ja? Jā, diezgan zīmīgi. Tieši arī, kad to es man uzaicināju šorīt un atnāku pie tevis ierodos, skatos televizoru. Policijas priekšnieks, cik patīkam, un jā, arī patiesībā satikām, mēs tikko pāris vārdus apmijām un pat bildu uztaisījām, tā kā, nu, tiešām tāds patīkam rīts iesācies, teiksim tā. Šobrīd tu vēl esi tā kā students, vai tu jau oficiāli tevi ir amats piešķirts? Jā, es skaitos kā Valsts policijas koledžas kadets. Pirmā doma ar to patiesībā nāk prātā tā, kad ir tā sezona bijusi gara, sporta sezona, un jāatgriež skolā, un baili iedomāties, cik traka situācija tur varētu būt patreiz, bet tieši darīšu un cīnīšos un skaitos, teiksim, vēl, nevis vēl, bet esmu koledžas sastāvā un jāiet ir līdz galam un jāpabeidz skolu. Un kad tīri praktiski tev būs iespēja? Viens ir tas, ka tur koledžā, kaut vai tur, es nezinu, atrodos, mēs vienreiz filmējām, tur no mašīnas māca, kā iespējamo noziedznieku tur izvilkt ārā. Kad tev būs iespējas patrulēt uz ielā? Nu, ir tā, kad kamēr tu mācies, ir visu laiku tā nepieciešamā prakse, kas tev ir vajadzīga tam pašam darbam, tam pamatdarbam. Un līdz ar to tās mācības prakses sastādes, teikt, ka pusi patiesībā no visas tās programmas. Un jā, nu tā praksa ir nepieciešama un tā kā manuprāt, kad atgriezīšos, tad principā būs uzreiz arī jādodās uz ielām. Bet ir daudz Kamaniņu sporta vidē cilvēki, ar ko tu vari parunāt, jo tur arī daudz ir policisti, zaldāti, kā vēl ir daudziem pie profila rakstīts, viņi ir dažādos dienestos, jā. Cik daudz tu esi un vai tas bija viens no veidiem, kāpēc tu arī sāki domāt, ka es arī gribu savā dzimtenē iet šo ceļu līdzīgi kā tas ir Vācijā, Austrijā, Šveicē. Nu, ārzemēs, jā, kā tu pats pieminēji Vācijā, Austrijā, tas ir krietni populārāk, tas ir tā, viņiem, manuprāt, tur jāmeklē ir kaut kādā tajā sistēmā vairāk viss tas, kas tā saistība ar policiju sportu. Tev atbalsta, bet tu dod apakaļ par dienas. Jā. Un kaut kā, manuprāt, līdzīgi arī šajā gadījumā varbūt negluži līdz galam tā padās kā Vācijā, Austrijā un Šveicē, kā tu pieminēji, bet nu, vismaz nāk pretī un atbalsta, kad dod to iespēju mēģināt apvienot un viss ir atkarīgs no tā, cik tu pats, teiksim, dod to atdevi mācībām un cik tu pats ej un skārto visu. Ja labi, ķersimies pie lietas šiem trīs globusiem, kas šorīt kopā ar tevi ir atbraukuši. Paskatīsimies īmā sākumā fotogrāfiju. Piecas uzvaras pasaules kausa posmos. Pirmā bija Sočos 2021. Gads, pēc tam Sigulda, Oberhofa, Sigulda. Paskatoties uz šīm fotogrāfijām, jā, dažas vēl maskās. Kuras no šīm uzvarām, nezinu, tur, kā tu atceries, kas kuru izceltu un kas nāk prātā? Nu, tā pirmā uzvara, laikam, tā, ko katrs sportists visdrīzāk atcerēsies, viena no tā spilgtāk. Tā man bija tāda, patiešām tāda svarīga. Bija devies vecais tēvs aizsaulē tieši tajā gadā, un tas man arī nedaudz uzsita tādu emocionālu piesitienu tam visam, jo bija ļoti liels fans un vienmēr atbalstīja un interesējās vienmēr. Un to teikt tā es viņam... priekš sevis, tas priekš manis bija arī priekš viņa. Protams, jā, nu, kā lai saka, maisam galas vaļā un pēc tam jāsāk tik krāt, vai ne? Nu, nav tik daudz sanācis man iekrāt vēl pa šo laiku visi, bet vienmēr galvā man tā doma ir un uz to esmu tiecies. Un citreiz, kad izcīnu to trešo vietu, pieņemsim, vai kādreiz otro, tad prie sevis tā nodomē, nu, jā, nu, labi, tas man tāds mierinājums mazais tā, nu, kaut kas, kur atspērties kaut kam augstākam. Dīvainākā uzvara Oberhofa? Jā, nu tā laikam vajadzētu, nevis vajadzētu, bet varētu to tā nosaukt, jā, nu. Laikapstākļi palīdzēja. Nekad man nebija tā, vēl izdevies, bija iepriekš sekojis līdzi, kā tas izdodas citiem, un nu šoreiz, jā, nu, bet kā man treneris saka, nu tad, nu vajag tā padās priecāties jebkurā gadījumā, bet nu kaut kā vienmēr man pa šo uzvaru konkrēti man ir tādas dalītas sajūtas, un, bet nu, uzvara paliek uzvara, svarīgi punkti bija tik nopelnīti, un tāpat jau nevienam nedos to. Par tiem punktiem un cik vērtīgi tev ir šie globus. Tie pienāks par otro vietu kopvērtējumā, kas tev ir pirmoreiz karjerā, es biju trešais, jā. Tad ir mazie arī atsevišķi pa disciplīnām. Cik tas tev ir prestiži, vai tu tomēr
tev svarīgāk ir posmā to medaļu dabūt? Nu, protams, ja tu nekrāstās medaļas, nepelnīs medaļas posmos, tad pie kaut kā tāda netiks. Šosezonu izdevās diezgan stabili startēt. Pat īsti nesaskaitīju, manuprāt, 5 reizes kopā vai 4. Es kāpu uz piedestāla visā sezonas garumā un turējos stabilā sešiniekā. Manuprāt, tā stabilitāte ir tas, ka tas ir tas, tā atslēga tam, kāpēc es esmu izcīnījis šos te kristāla globus, tā sauktos. Un lielākais pārsteigums bija pa sprintu, jo sprintā mums ir tikai trīs ieskaitas sacensības. Un pirmās divas, manuprāt, tur bija, teiksim, piektā vai sestā vieta kaut kas tāds. Tad ir, teiksim, grūtāk iespēja cīnīties. Tur vajadzētu braukt diezgan stabili pa trešo vietu, ceturto, nu, sliktākajā gadījumā, bet Siguldā viss, teiksim, tās zaignes sastājās priekš manis, lai es izcīnotu otro vietu, varētu aizķerties kovērtējumā pie trešās vietas, jo pāris labie sportisti, tā teikt, nekvalificējās arī sprint sacensībām, un līdz ar to bija tāds arī patīkams pirmais pārsteigums uz manas globus staciņas, teiksim tā. Par Siguldas posmu. Vēsturē vispār noteikti veiksmīgākais ir skaita visas medaļas kopā, šīs divas nedēļas nogales pēc kārtas, bet šoreiz fokus uz rekordiem Siguldas trasē. Palūkosim. Interesantis man bija pārsteigums, ka Slovāks Jozefs Nīnis bija pirmais no rekordistiem, kur bija nācija kausa, bet šeit mēs redzam no pasaules kausiem protokolos, ko es atradu 2011. Gads februāris. Armins Cigelers toreiz 48-49 un tālākajās tur mēs redzam, kā tad ātrums ir audzis 121,8 km/h. Kristaram 3. martā 47-49 par sekundu, teju sekundē ir labots šis rekords. Kā tu redzi, es nezinu, pēc gadiem 11 būs vēl par sekundu, tas ir iespēja? Jā, interesants jautājums. Jā, šiem visiem 5 rezultātiem, kā mēs redzam, pēdējie divi ir gada laikā un pat trešais vidējais, teiksim tā, nu arī salīdzinoši neilgs laiks. Tas jau vien liecina par to, ka tā tehnika mums attīstās diezgan strauji un krasi. Domāju, ka arī ne tikai to visu jānoveļ vainu, kā saka, uz tehniku, bet arī trases sagatavošana. Un protams, ir dažādi arī apstākļi, kas visu to ietekmē, laikapstākļi un tā tālāk. Bet, kā zināms, šīs nedēļas nogales nebija tās pateicīgākās priekš mūsu ziemas sporta veida, bija diezgan liela plusa ārā, kas nepalīdz īsti, bet trasa darbinieki. Te mēs reiz varam pastīties nākamo ar savu profesionālo aci, lai to nokomentē. Pirms gada 8. janvāris gaisa temperatūra gandrīz minus 6 grādi. Šajā nedēļas nogalē plus 8,3 grādi. Šeit noteikti jāpievērš uzmanība ir kontrols lietas. Tas ir, cik silti drīkst būt tavas lietas kamenai, kad tu dodies trasē. Ja? Tur ir 12,9, tai minus 4,7. Tur, protams, to rēķina. Tas arī ir ļoti liels ietekmējušais faktors. Siltākas lietas, un līdz ar to vajadzētu būt tā, ka viņa ir ātrāk, teiksim tā kaut kā. Jā, ātrumi, es teiktu, ka diezgan līdzīgi, 0,6 starpība, bet gaisa temperatūra ir diezgan iespaidīga. Tas ir tāds 13 grādu atšķirība. Moments, kur varētu tiešām tā interesanti. Labi, par ātrumu es tev gribēju jautāt. Es tur padzirdēju, ka Feliksam Loham esot GPS iekārta bijusi kaut kad, ka viņš ir testējis, ka tie ātrumi esot daudz lielāki. Ja mēs salīdzam ar Siguldas trasi, tas ir radars ir uzlikts pirms 15. virāžas, ka 15. virāžā tu pat vēl vairāk uzņem ātrumu. Esat kaut kad sapratuši apmēram īsto ātrumu? Varbūt radars jāliek citā vietā, varbūt būs līdzīgi kā bobslejā, kur ieliek antenu, kas tev rāda īsto patieso ātrumu. Jā, grūti pateikt, lielāks, ne? Grūti pateikt par patieso ātrumu. Jā, 25, tas izklausās diezgan ticami, bet cik es zinu, Siguldā šo ātrumu mēra, teiksim, no 14. virāžas izejas ir tās sauktās tās laika acis, līdz pat 15. virāžai, un par to taisnīti un to distanci, teiksim, un cik ilgā laikā, vai cik pareizāk ātri tu veici šo distanci, viņš formulu kaut kā izrēķina to ātrumu, un tad sanāk kaut kas tāds, Siguldā parasti izceļās ar diezgan precīziem tiem ātrumiem, līdz ar to varētu būt, ka diezgan tuvu ir. Ja tev būtu iespēja darīt jebko ar kamanu, kas tas būtu, lai dabūtu vēl lielāku ātrumu?
ir, es par to domāju. Nu, pilnīgi tur neskaties nekādus tehniskos parametrus. Tu vari sildīt, cik tu gribi to, to slieci, lai tikai dabūtu ātrāku. Ir kaut kāda formula, kā to varētu izdarīt? Labs jautājums. Nē, es nekad par to domājis patiesībā. Bet, nu jā, nu, droši vien, kad būtu jāsildi vēl slietas. Ja? Un kaut kā prātā arī nāk tie plus 8 grādi, jo, jo augstu vairāk ir tie grādi, teiksim, ja būtu teiksim, tur 10, tad tās lietas varētu būt vēl siltāk. Nu, teiksim, ja sacensība režīmas būtu. Bet jārēķinās to, ka, ja paliek siltāks, jo tas, tas vēl, vēl vairāk ietekmē visu to rezultātu. Tāpēc tas, tas tā interesanti kopā viss saliekās, kad vienīgā doma nāk prātā, ka tā trasa vienkārši bijusi perfektā stāvoklī un, un tādus ātrumus uzrādīt tādā trasē. Manuprāt, es nekad pēc, pēc šiem Siguldas ātrumiem nekad dzīvē neesmu tik ātri Sigulda brauc 25,5 km stundā. Tas ir diezgan, diezgan iespaidīgi, jā. Mūsu kolēģis Andris Elziņš ar taisīju sižetu ar Hilutu Gaili, mūsu bijušo kamariņu braucējumu, viņa ar teica, ka tā filozofiski domājot, es nezinu, kas vēl tālāk, kur vēl ātrāk un kāda būs šie tie ātruma rekordi arī Siguldas trasē. Prieks, ka tu esi viens no tiem, kurš tos rekordus stāda. Jā, paldies. Kā, kā redzams, tad ātruma paliek lielāka, trases rekordi arī diezgan ievērības cienīgāk, tā teiksim, un... Jā, nu, interesanti būs paskatīties, kas mums sagaida tālāk. Domāju, kad ir vēl kur augt un attīstīties. Jā, vēl pats lielākais globus viņš nav nopelnīts, un tas ir jāizdara nākamajā sezonā. Jā? Tā, jā. Paldies, Kristēr, ka atnāc šajā agrijā rīta stundā, un tad jau, lai forš sezonai pielikt punkts ar Latvijas čempionātu. Paldies. Paldies.